Šobrīd parunāsim par laiku. Pirms brīžu rakstīju angliski, un bišķīt jau sabūros, tad lika nedaudz anxieties, satraukums it kā. Tāpēc, ka es uzmeklēju definīciju, un tad izsit man ārā, un man likās, es laiku dzīvoju pēc citas definīcijas, un atradu citu definīciju, un tad lika, fuck, man izsit man bišķi ārā, bet tajā pašā laikā tas ir tieši tas pats. Būtībā definīcija ir: sekunde ir vienāda ar cēzija izotopa 133 izstarotā mikroviļņa 9 miljardu svārstību periodu kopējo ilgumu, notiekot pārējais ar diviem ātoma pamatstāvokļa hiperstruktūras līmeņiem. Pielīdzinājums ir, tas ir periods, kurš tev nepieciešams, lai, kad tu paņem no pirmā stāva, uzkāp otrajā stāvā. Līdz ar to tas ir attālums, tā ir distance, ko mēs veicam no punkta A līdz punktam B. Un ko mēs zinām par distanci, attālumu, ka mēs viņu varam ceļot dažādos ātrumos. Un ja mēs viņam ceļot dažādos ātrumos, tad pieņemtais lielums kā sekunde, ko mēs uzskatām konstantu lielums, nav konstants. Viņš ir mainīgs. Jo 1 sekunde ir tad, kad kāds kaut kur pārvietojās. Un tad mēs gaida, gāja 1 sekunde, gaida, 2 sekunde pagāja. Un tā. Tā skatoties, tā sanāk ir izmaiņa. Mēs skatāmies, ka kaut kas ir noticis, tad mēs uztveram, ka ir pagājis laiks. Mēs paņemam vienu fotogrāfiju, paņemam otru fotogrāfiju, kurā man ir labā roka pacelt un kreisā roka pacelt. Un ja es iedodu abas fotogrāfijas un lieku to paskatīties, tad vienīgais, ko tu redzi, ir izmaiņa, kas tev dod priekšstatu par to, ka ir pagājis laiks. Bet tu nezini, cik ir laiks pagājis. Tur varbūt pagājis stundu, pagājis 2 sekundes. Bet viņš izstāsta tur pats, sēž tāpat, vispārējais ir tas pats. Visticamāk pagājis mazs laiks, 2 sekundes, nevis stundu. Ja būtu pagājis stunda, tu uzskatīt, ka tur vēl vairāk kaut kam būtu jāpamainās. Ja tur būtu pagājis mēnesis, piemēram, bārdu man būtu jābūt. Bet tajā pašā laikā, ja es tev iedodu fotogrāfijas 2, kurā ir tikai labā roka pacelt, tu uzskatīt, tas ir viens un tas pats. Es to varu teikt, tur pagājis sekundi, 2 sekundes, 3 sekundes, 4 sekundes, bet tāpēc, ka tu neredzi izmaiņas, tu nepieredz laiku. Laiks ir izmaiņa. Tāpēc laiks var plūst tikai vienā virzienā. Tad mēs radījām konceptu tādu, ka mums vispār ir virziens. Bet izmaiņai nav virziens. Es it kā paceļ vienu roku, paceļ otru roku. Un lai iet pagātnē, nolaiž vienu roku, nolaiž otru roku. Bet tā joprojām ir izmaiņa. Līdz ar to tikai vienā virzienā iet. Bet izmaiņai nav virziens. Tā. Būtībā ir laiks, tā izmaiņa. Mums apkārt veidojas laika burbulīts. Mums ir laika burbulīts, katram apkārt savs laika burbulīts, un katrs dzīvojam savā laika burbulītī. Un tad Zemē ir savs burbulīts. Tāpēc zinātniekiem eksperimentus, kur viņi paņem atomu pulksteni uz Zemes atstāv un aizsūta augšā, un tad pēc kaut kāda perioda sāpes atkal nolaižas lejā un salīdzina, tad ir nobīde. Ir radusies nobīde. Tāpēc, ka tur ietekmēs nedaudz savādāk. Un man ir tāds, būtu interesants eksperiments, jo tu paņem tos pašus pulksteņus, sākumā viņi labi rāda vienā laiku, tu vienu ieliec bērnu dārzā, kur bērni spēlējās, laika ir jautrība, un otru ieliec pensionātā, kur veci cilvēki gaida momentu, ka viņi nomirst. Un pēc kaut kāda perioda salīdzina.
Un tu varēsi redzēt. Cilvēki tad varēs paskatīties, interesanti, kāpēc tā. Un tad viņi varēs sākt pētīt, kas īsti ietekmē laiku. Einsteins jau vienu versiju pieminēja, kas ietekmē laiku. Izmaiņas. Jo vairāk izmaiņas tu pieredzi, jo mazāk laika, kam ir vieta. Tā kā viņš to teoriju pa ceļošanu laikā, kad ceļo ar ļoti lielu ātrumu, tad tu pārvietojies laikā, bet tu pārvietojies uz priekšu tikai. Tāpēc, ka ir tikai izmaiņas. Līdz ar to tu pieredzi tas turnī space, time, time, space. Telpa, laiks, laika, telpa. Ja tu pieredzi daudz telpu vienlaicīgi, tev ir maz vieta laikam. Bet te pašā laikā, ja tu piemēram esi pie doktora vai kaut ko gaidi, tad tu pieredzi daudz laiku. Tu sēdi uz vietas, apsēdies, un nekas daudz apkārt tev nenomainās, un, piemēram, tur īpaši nedomā neko. Tad tu pieredzi vairāk laiku. Stundas, piemēram, ja tu skolā mācījies, un tad vēl 5 minūtes, un tās 5 minūtes velkās. Jo tu esi nofokusējies to, laiks, un īpaši apkārt nepievērs uzmanību, kā apkārt notiek izmaiņas. Līdz ar to tu pieredzi vairāk laika. Interesanti. Tā. Piemēram, tā Zeme ceļ apkārt Saulei. Tas gads. Un, kad viņi ceļ apkārt Saulīt, kā viens skatījums, tas ir par riņķiet. Bet tā ir tā pati spirāli. Kad tu viņu pagriez, tā ka Saule ar ceļu apkārt galaktikai veidojas spirāli. Un tad sanāk, šajā dimensijā mēs neredzam to spirāli. Mēs viņu varam simulēt uz datorā, bet mēs viņu tikai uz datoru tad redzēsim. Priekšstats radīsies. Tāpēc tāds, kā, ja es kustinu šādu roku, es vienlaicīgi redzu tikai vienu kadru. Es neredzu visus kadrus vienlaicīgi. Es uz datoru to varētu dabūt gatavu. Es nofilmēju, tad es skatos visus kadrus vienlaicīgi varu paskatīties, kur roka man ir bijusi visos pozīcijās. Bet dzīvi kā tādu mums ir jāiziet uz 5. dimensiju, kur laiks ir apstājies, tā teikt, kur viņš iet savādāk. To, ko mēs saucam laiku šeit, tur viņš vienkārši būtu visu vienlaicīgi. Un tad tur var paņemt, no turienes līdz turienei tā ir distance. Tāpat kā mēs uzkāpjam no 1. stāva uz 2. stāvu, tā tur mēs varam to soļus katru, ko mēs esam spēruši, tur mēs redzam vienlaicīgi. Visus tos kadrus vienlaicīgi redzam. Mēs varam nomērīt ķip. Tajā dimensijā mēs varam nomērīt. Un tā, ka mēs esam uzlikuši, tas ir tik liels, tad lieta ir tāda, kā frekvence, svārstības ir lielāka frekvence, vairāk svārstības, un tad mēs varam nolikt mazāk frekvenci. Bet ceļo to pašu distanci. Līdz ar to, ja dzīve ir sastāv no kadriem, un tad, lai tik no šejienes uz šejieni, rodas iespēja teleportēties. Rodas iespēja izlaist starp tos kadrus. Mēs izmainām tos svārstību uz sevi kaut kā. Mēs džampojamies. Mēs pieredzam nevis kā gads, bet paiet diena. Un mēs esam tur. Bet tas ir jāsaprot kaut kā un jāizzina, kā tas ietekmējās un kā to caur šejieni, kur mēs to pat īsti neredzam. Mēs tikai to varam iztēloties, bet mēs to īsti neredzam. Kā mēs varam strādāt no šīs caur to dimensiju, ietekmējot šo dimensiju. Ko vēl? Būtībā doma par laiku man parādījās tāpēc, ka man bija jautājums, kāpēc gadā ir 365
0,254 kaut kas vēl tur dienas. Un likās, kā tas iespējams? Nav tā, ka vienu dienu gadā man ir tā, ka 6 no rīta, bums, atpakaļ 12 naktī. Tā nav, es domāju, kāpēc ir tāds kļuks sistēmā. Un es uzmeklēju to sekundi, un es skatu, cikls, tas vienkārši cikls, frekvences kaut kāda. Un pēc tās mēs dzīvojam. Bet te pašā laikā tā ir distance, laiks veids distance, un distance šo veidu tiežoties ātrumā, un es tur blablabla. Tā analizēju, tad es nevarēju saprast, kāpēc tur ir mēneši, un kāpēc tur tik daudz dienas, un tik daudz mēnešu, un tāpēc, ka tikai viens izdomāja, ka tā viena pa godu ieliksim vēl 2 mēnešus klāt gadam. Bet, labi, tā kā es tiku līdz tam, ka viss ir cikls, tad, vienalga, kā es to gadu sadalu, vienalga tas ir gads. Vienalga Zemaprinķa apkārt saulē. Nobīde rodās tajā, ka dienas mēs skatāmies pēc tā, ka Zeme rotē, bet gads ir, kas Zeme aprotē apkārt saulē, un tie abi nav sinhronizēti. Vismaz tajās robežās viņi nav sinhronizēti. Viņi darbojas tā harmonijā. Tāpēc ir tā, ka tu vari svinēt jauno gadu 12. naktī, bet tieši pēc gada ķiptajā pašā pozīcijā tev var būt cits seja pagriezt, tev var būt diena. Ja tev pirms gada tur bija nakts, tad tur varbūt diena ir. Jo Zeme griežas savā, ar citu tādu nav sinhronāli to, kā viņi ceļ apkārt. Protams, tas ir vienalga spirāli ceļā, bet tā. Un tāpēc rodas tās nobīdes. Un pat tad, ka viņi pieliek to vienu dienu, bet tur aiz komata ir 254, un ka viņi pieliek to veselo dienu pēc 4 gadiem, tur joprojām paliek 004. Un 1000 gadu laikā 4 dienu nobīde. Nav tā, ka realitāte kaut kas nobīdās. Vienkārši mūsu skaitīšanas sistēma nobīdās. Atpaliek pa 4 dienām. Jā. Šodien neplūst tik labi. Grūtāk tēma. Kas ir grūts? Ko vēl varētu pieminēt? Laiks, izmaiņas. Viss ir izmaiņas. Metrs. Pat metrs ir pieņēms lielums. Ko mēs saucam par metru, tas ir tāds un tāds materiāls, tādā temperatūrā, tādā spiedienā, tādā vietā, blablabla. Visi tie nosacījumi tur ir, tas ir 1 metrs, bet tikko tu viņu izņem turiens ārā un ieliec, piemēram, man te uz galda noliec, viņš ir savādāk. Viņš vairs nav tas pats. Viņa temperatūra izmaiņās, viņš izplešās, saraujās. Mainās, viss mainās. Un tad, ja cilvēks domā, es nevaru mainīties, cilvēks nemainās. Kā tas ir iespējams? Tas nav iespējams. Ir neiespējami nemainīties. Tas ir vienīgais, kas var notikt. Laiks plūst. Izmaiņa. Nav iespēja ceļot pagātnē, jo izmaiņām nav virziena. Tā ir vienkārši izmaiņa. Tā laikam es jau to teicu. Jā, es jau teicu, nav izmaiņa, laika nav virziena. Tas nozīmē, ka šobrīd pietiks. Tev vienmēr iespēja atkārtot. Vienmēr iespēja pateikt kaut ko jaunu.